Labā dienā, jaunieši! Kā jau zinat, es esmu ļoti reaģējošs jaunietis, man patīk uzreaģēt uz visādiem video, un šī diena nav savādāk. Šodien arī mēs reaģēsim. Esmu skatījies vairākus Dollar Channel video, un man ļoti patīk viņa veidotās kompilācijas. Šodien mēs apskatīsim vienu no viņa kompilācijām ar nosaukumu Best Army Fails Compilation No. 4. Tātad ceturtā daļa, kā tā tur mums tie armīnieki drusku feilo, skatās iekšā un reaģējam. Es nezinu, es būtu baigi priecīgs kāpt uz kamieļu. Man kaut kā bail no viņiem. Eit nos. Un kas tad te pa feilu būs? Rindiņā. Tā sajūta, ka tev jāskat. Rikčāls aizķērās! Ej, tu nost! Nedirs, ka viņam nav rezervas izpletnes. Kādēs viņu dabūja ārā? Jeb iekšā? Ārā čāls pats tik. Jau, nu jau būtu laiks tā kā stāties. Apflipos? Paršūts, viņš ceļās gaisā? Nedirs. Obanā. Obanā. Un apmetās. Jūt. Ajajaj, armīnieki. Tas bojums. Ej, tu kost. Izstāst, ka viņam izšāva aizmugarē labo ripu, un tāpēc viņš uz sānu nudrā. Un tad, protams, propeller zemē iedzina. Ej, tu kost. Tur tāds čungurs tikko izmests. Gaisā. Bet ļoti veiksmi, ļoti veiksmi, nekādi tur sūdi nesanāk. Ok, sapratām, sanāca sūdi un saprat man. Visu čampu ārā un rau prak. Ūdens jānāk. Ton. Kā tas ir armijas fēl? Viņš to bija redzējis, kā viņš nokrīcē šo tanku. Man tas tanks tik nice izskatās, tas bols. Tas priekš kaut kā dienā. Esam tiem ziemās tāds brauciņas balts, vai tas ir tikai šovotnes. Ajajaj, čungurs pa gaisu. Tas tā sajūta, kad tu skrien zem ūdens un tev pazūda tas solis. Ā, šitā jau bija redzējis. Uhadī! Koks vienkārši. Bum! Kas tas pa mētienu, tu nopietni? Go to army, they said. It's gonna be fun, they said. Es sarašu šitā skrējas pār tādiem vadiem vai ko, nu pār tādiem mīsiem kokiem. O, čāli mā izmēt. Lodi karstais mūdus. Ej, tu nos nesakaut biksēs iekrit. Nu, helīts. Nevar būt, ka viņš tādā ātrumā. Ej, tu nostis pilnīgi sarausties. Man likās, kaut kas ielidos sejā. Tie propeleri, bļāvins, ka tur šķīst. Tur vienkārši tāds nazes tev var aiziet. Cilvēkos iekšā. Oh, shit. Man tas tāks filmē tā. Oh, shit. Just let happen. Tā, kas filmē, tā grib, lai nofilm. Restīvi, viņš tur pats to dēli. Turies, čalī, turies. Tāda pārbauda armijā, ne? Ha, ha, ha.
Es neizturēšu tādu, es noteikti sāku ņirt un pēc tam man liktu 100 reizes atspiesties. Uj, ši, nu šitais ir dzimis armīnieks, pēc viņam vispār viss vienalga. Nu, vecīt, tas labākais, ko tu iznāc. Ar plasmu spīli. LOL, ar ierodu daudz pīvu. What the fuck, kas tas pa viņiem testa? Ei, tu dīrs, tvāro šūdensējā? Vai kas tas bija? Čau, nesnāk ievat no teņa. Priec. Man jau bija filma. Viņam tas ekipējums, tu tā nokrāmējies. Nu labi, pagaidīsim tevi. Bišķīt par ātru, man liekas, atlaidu. To jau savu kājas tur salauz. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Baigais nāc. Jolki-polki. Ну, я. То что до камикадзе я толкшу. Эй, ту. Ну ладно, ка тур виням ист не кастац не вернут. Ка не ка металла каудзе винкарш, вен не. Бет, ну я, интересно. Тут тик прецин я отбро. Бог, найс, как им тас репу страны. Репу. Lip. Viņi paši vienkārši bļauj baga. Ar stiliņu pa logu iekšā. Tas vienkār... Viņš gandrīz pats uzdūrās uz savu ieroču, what the fuck? Diez ar tādu vēl var izšot, ka tev tur dubļi iekšā, tur nebūtu tā, ka viss spredzi. What the fuck, kas tas bija tāds? Neiemet. Uzsit pa plecu, tas acis turs un netrāp iekšā. Oj, šito, man liekas, izmetīs te pat ārā, droši vien. Prens, tie pikseļi. Bļauns, kā rauta uvu nārā. Misfire! Drifta? Ar tanku uz ielas drifta aizgāja, ielika šķiet, te. Laternā. What the fuck? What the fuck? Jop! Es atbraucu. Normāli ar parašūti ielika mašīnā. Va, kas viņam tur izskrit? Soma? Čels kokos noparkojās, arī var. Arī tā var. Baigi var saprast, vecs, ko tu filmē. Ok, tas tur izšāvās ārā. What? Viņam deg izpletnis? Kas tur notiek ar tiem pikseļiem? Es nekā nevaru saprast. Jau, dirs es norādu. Three, two, one, oh my god. Everybody, three, two, one, oh my god. Tie ievadi garī. Garēšu to visu, nu...
Nāk tā padzen to miskesti malā, tad lai var izbraukt cilvēks, ko tu domā? Labi, tas droši vien, kas dangu braukt, tad īpaši nav baigais meistars. Nu čo ģelē, nu čo ģelē? Džinginādi? Tas bija bāziens normāli. Tur es man zinu, ka izšāva. Nu tālūk, izrādās, ka arī mūsu armīnieki un armīnieki visādās vietās ir diezgan neveikli dažbrīd. Bet jebkurā gadījumā, mač respekt viņiem, nesagāja dažos brītiņos, viņiem ar tiem lielgabaliem jāpiestrādā un viennozīmīgi jāizdomā, kā viņiem tankus dadzīt līdz kaut kādām citām vietām, jo kaut kā viņiem necenāk uz tiem traileriem uzbraukt. Ja arī tev patika šis reaction video, uzsito lika podziņu novērtēt, ja arī neesi vēl uzsubskraibojis, piesubo lūdzu novērtēt. Patreiz, draugi, es no jums atvedos, peace out līdz vēlākam. See you later, boys.